Čau visiem! Esiet sveicināti Kino Bloggera raidījuma otrajā sērijā un studijā ar jums kopā esmu es, Sergejs no Kino Kults LV. Sergejs no Kino Kults LV. Lēdi no Nofilmēts. Rājus no Nofilmēts. Un šodien mums ir trīs interesanti temati, par kuriem mēs gribam padiskutēt. Es sākšu ar temata nosaukšanu. Arnolds Švarcnegers ir atgriezies ar filmu The Last Stand, bet mūsu temats ir Terminators 5, par kuru viņš paziņojas, ka tajā viņš arī piedalīsies. Vai viņam un kur viņam vajadzētu piedalīties, ņemot vērā to, ka uz šo brīdi Last Stand lielākā daļa jau būs redzējuši. Lūdzu, Raivi. Jā, es diemžēl Last Stand neesmu redzējis jau. Atšķirī man. Bet, jā. Principā es ārdīju tā negaidojas atpakaļ. Man viņš bija diezgan labi, ka viņš arī bija gubernators. Nē, neskaties segaidā uz mani. Ok, man vienreiz pazīst. Bet no visu kaitu teiksim Terminatoru, vai viņš pat nosauca arī, ka viņš atgriezīs kā Konans un ka būs triplets kopā ar Endi Raptoru. Tas ir vienkārši. Jā, projektā visu veco hīti turpinājumi. Jā. Nē, droši, ja viņam patīk, ja viņam gribas, ja viņam angļu valodu uzlabojas, droši. Ja viņam uzlabojas, es jau domāju, ka nē. Bet nu par to vismaz bija labs joks Last Stand, ka visus imigrantus padara. Nespoilo jau joku, jā. OLD? Nē, nu fuj, nu bāc. Kādam ir jāšķirās arī, nevar būt visi vienā viedokļa. Nē, man nepatika ceturtais, tur Bells runāja vēl briesmīgākā balsī nekā Batmanā, un Batmanā tā balss ir forša. Tur bija briesmīgi, man nepatika Švarcnegers, un es negribas, vispār negribu piekto Terminatoru, kur vēl ar Švarcnegeru, un es negribu arī Conan un tripletus, un nē. No. Bet varbūt piektais tieši būs labāks, jo ceturtē Švarcnegera nebija. Nu, gandrīz. Tu domā, ka tā ir problēma, jā? Jā, būs tā kā Fast 5, Fast 6, jā. Viņš grib atgriezties, jā. Bet cik es saprotu, sižeta līnijā viņam būtu jābūt jaunākam. Labs jautājums, kas viņš būs? Vai viņš būs robots, vai viņš būs... Zini kā, man vislabāk no trešās daļas patika izgriezt ainu. Kur viņš tevoja, Teksasas akcentu baigo, tā kā prototīpu viņš tevoja. Varbūt tas personāšs atgriezīsies. Nu, man, jā, nu visticamāk, es laik par to domāju un es saprotu tikai vienu loģiku. Vecs Konans ir okei. Tur ir, nu, var izdomāt, bet ir vecs robots. Does not make any sense at all. Tas vienkārši nevar būt, bet, nu, globāli jau... Es domāju, ka tur ir kaut kāda reklāmas triks noteikti šīs filmas publicitātei, tāpēc, ka, nu jā, nu vecs robots, es nevaru, es saku atgriežos atpakaļ pie vecs robots, bet, kas attiecās uz globālu viņa karjeru, tad, nu, viņš atļausies mēģināt omas, ko viņš nav ņēmis, piemēram, tur otrā plānu omas, ļaundaru omas, kaut ko stāds vēl, es domāju, ka kāpēc gan ne. Nu, bet tu gribi tieši, lai viņš ņem jaunākos, nevis turpina vecos. Jā. Es mūsu tev arī piekdu, nu, The Last Stand bija vienkārši pirmais no trim, būs The Trump, būs Ten, un es domāju, ka mēs redzēsim, vai vienkārši viņa plāns, viņa var sanāk, trīs filmas jaunas, trīs filmas turpinājumi, un mēs redzēsim vienkārši, kas viņam ies labāk. Bet es domāju, ka tomēr uz jaunākām filmām vajadzētu spiest, un tās arī darbosies. Tas vienkārši būs interesantāk, jo, kā rada arī The Last Stand, viņam joprojām ir gan, tā teikt, acting chops, kāda viņam varētu būt savu kapacitāti. Un viņam arī ir diezgan labi sanāk komedijas elementi ar visiem tiem one-lineriem. Un tāpēc es domāju, ka vajadzētu iet uz to ceļu. Bet mēs redzēsim atkal. Pēc triplets, kā droši vien kanalu vērts turpināt ar veciem. Jā, noslēdzot to tēmu, ja mēs skatāmies uz kaut kādiem finanšu rezultātiem, tad skaidrs, ka jaunās filmas redzēt, nu neviens negrib. Tas gan, jā. Vecās filmas varbūt grib, ja viņas ir zināmas nosaukumi, bet es neesmu droši, ka viņas arī grib redzēt, līdz ar ko viņš tādā incidentālā situācijā. Bet filmas nav slikts, nu, Last Stand nav slikts, Tomb varētu būt, ka būs okei, Ten no reku, kas tikko bija, Davids Ayers, visi skatījās, Ed Forge, redzējāt? Yes. Kāpēc gan Švarcnegera filmu no End of Watch veidotāji? Cool!
Otrā tēma šodien, mūsu ļoti cienītais aktieris Leonardo DiCaprio ir paziņojis, ka ir noguris no kino un uz kādu laiku to pametīs. Tas mūs uzvedinājis domas atcerēties, kuras tad ir mūsu mīļākās DiCaprio filmas šoreiz vārtas valdē? Man DiCaprio vispār ļoti mīļš. Man īstenībā viena no mīļākajām filmām ir šī. Pludmali. Ja, man ļoti patīk grāmatu. Dzietis arī... mums piedalās pasaules grāmatas. Sponsorēt vai dzietis. Un Pludmali man ļoti patika. Un tur, man liekas, es pirmo reizi arī DiCaprio redzēju, ka kaut ko vairāk, ka tur tikai smukas seju. Tāpēc, ka viņam bija šoti. Jā, viņam bija šoti, viņš ir diezgan daudz arī bez krēkla, un man ļoti patika grāmata, un tā ir tāda... Uši! Es tikai atceros, bija briesmas tāds, jo tur bija Denis Boyles, kurš strādāja McGregor, pirms tam pie Trainspotting un pie Shallow Grave, un tad pēkšņi tā kā nomainīja McGregor pret DiCaprio, un McGregors tur teica, boks, un sastīdējās, laikam, joprojām sastīdējušies. Savas kontakcijas, un iedomājieties, ka Beach ar McGregor būtu bijis labāk filmas, ticamāk, nekā ar DiCaprio. Nu, visi cieņu DiCaprio, bet, nu, man tā liekas. Es domāju, ka tev bija problēmas ar DiCaprio, es domāju, ka tev bija problēmas ar... Bet varbūt, ka Boyle arī bija skumja bez McGregor, bet nauda ir nauda. Bet labi, ar Boyle viss labi beidzās, olimpiādi patik visiem. Jā, labs rezultāts, es uzvēlēju ilgā. Raivi? Es Titaniku neteikšu, to jau Sergei droši vien pateikšu, viņš jau te gribēja iepriekš pateikt. Es gaidu. Es teikšu Departed, nu, es tomēr jau jūtu līdzi, man bija bišķi viņa žēl. Tā filmā. Kas notika ar mēs notika? Kas notika? Nē, es neteikšu. Nu jā. Skaista filma. Good. Good, good, good. Sērīgi, jā, bet... Man ar DiCaprio ir tāds attiecības, ka man agrāk... Agrāk man vienkārši kā aktieris viņš baigi patika, tad viņš uzsilnējis Titanika un viņš kļuva pārāk populārs, un es tāds, oh my god, viņš tik popsīgs, un tad viņš man nepatika, un tad... Jā, es zinu, es pirmais jūs tāds vārti. Tagad tev ar Robertu šitās pats spēlēts, jā, pats un pārāk populārs, for it sound good, bet labs aktieris. Bet tāpēc man ļoti patīk viņa pirmais periods, tas ir That's My Boy, vai ne, kā viņa sauc ir, That's My Boy, vai Boy's Life, vai kaut kas tāds, Roberto De Niro, un arī What's Eating Gilbert Grape, arī ļoti vēl filmā, Gertien, no kas nāc? Dzirds rāda, ka tikai divas zvaigznes. Nekas iet rītu. Un pēc tam bija tas periods ar Man with the Iron Mask, un Quick and the Dead, un Titanics, kas bija vairāk tika mainstream. Romeo and Juliet. Romeo and Juliet, kas bija labs no Baza Luhrmana. Bet man vairāk patika, kad viņš tieši atgriezās pie, varbūt, nopietnākam lomam, un tā viena pirma bija Catch Me If You Can, un es arī to nosauju drošiņu par miljāko filmu ar DiCaprio. Jo Spielbergs, retro stils, 60. gadi un diezgan arī labas spēja un DiCaprio. Tāpēc to. Bet arī, protams, visi Scorsese filmi ir baigi labas. It īpaši Gangs of New York. Jā, nu es tikai piebildīšu to, kad es atceros, bija smieklīgs joks, kad toreiz bija arī Švarsnēkers aizgājis, nu, liekam, uz politiku, un Stallone bija aizgājis uz video kasešu filmām, un visi pārējiem bija kaut kā pazuduši. Stallone piespied. Un mēs smējāmies, nu, kas tad tagad notiksies? Nu, kas DiCaprio skriets ar automātu, vai ne? Un tad iznāca Blood Diamond, un viņš tiešām skrēja ar automātu. Tur ir nenormāli krūta epizode beigās, un tā bija tā filma, ekam, kas man pierādīja, ka viņš, nu, nav tā, ka man bija pret viņu antipātijas, bet, nu, nebija tā, ka baigi okay, un pēc tās filmas likās, ka viņš ir baigi okay, patiesībā viņa loma izvēle, kas arī tika minēta, Gangs of New York, Catch Me If You Can, un Departed, viņa liecina par to, ka viņam ir viss okay, viņš ļoti gribēja tikt no šīs mukulīša tajā vaļā, un viņš viens no retajiem piemēram, kur viņš tika, un viņam publika, teiksim, tā atļāva tikt no viņa vaļā, jau parasti jau ir cenšās, bet netiek, jo publika nepieņem vienkārši tos imidža izmaiņas.
Tā kā atpūtīsies, varbūt Gabriel vairs nedomāja, ka viņam problēmas, teiksim, kad būtu jāstrādā for a living un būs atpakaļ. Bet viņam būs šogad filmu, viņam būs Martinis par sveizes, The Wolf of Wall Street, pareizi. Jā, un Greta Gatsby. Un Greta Gatsby, jā. Vienīgais žēl, ka viņš iznāk aiziet pēc Django Unchained, kur viņš tieši uzspēlē ļoti pretstatā pret savam iepriekšējiem lomu kaut kādu personāžu. Pirmkārt Leonderi, pirmo Leonderi savu vēsturi, un otrkārt arī tādu komisku lomu. Nu, varbūt tagad kareiz arī aiziet, un viņš saprotu Leonderi, vai ne, un tā. Slavas zinītam. Tāpēc jā, tas, ko mēs gaidam no Arnoldu un Leonardo DiCaprio, Leonderi. DiCaprio gaidam atpakaļ, Arnolds jau ir atgriezies tā, ka tur nav skaidrs, tas ir labi vai slikti. Šīs dienas trešais temats ir sekojošs. Nesen tika paziņots, ka režisors Davids Finčers iespējams grasās ekranizēt vēl vienu grāmatu bestselleru ar nosaukumu Gone Girl, jeb pazudusī meitene. Mūsu jautājums, vai Finčeram vajadzētu filmēt vēl par pazudušām meitenēm vai vispār par pazudušām vai varbūt tomēr kaut ko citu? Sergej? Sākās vispār, kad ir domājis, ka tas Gone Baby Gone remakes. Izskatās, ka nē. Tas bija Josefs vairāk nevis. Zini, bija veiksnīgs vai ne? Nē. Bet nē, man liekas, ka es gaidu no viņas tādas filmas, tāpēc, ka man ļoti patika tieši viņa kriminālfilmas kā Zodiac, kā Girl with a Dragon Tattoo. Kas lūdzu? The Game? 6-3? Stūris? Astotnieks, jā. Seven! Seven! Ok. Un Seven, jā, pārdīvot poliziju. Patiks. Tu nebija pazudušas meitenes, bet ok. Bija. Jā. Viena no tām, jā. Viena no septiņu. Tāpēc es gaidu tieši tādu kriminālu filmu, žanra filmas nevis. Es nezinu, Curious Case of Benjamin Button, kas man vispār nepatika. Tā kā divas stundas un cilvēki, kur runā ar īru, nesaprotam akcentu. Tu vienkārši nesaprotam. Bet es domāju, ka viņam izdosies vienkārši izveidot gan savā stilā, gan arī kaut ko jaunu, jo arī spriežot pēc sižeta būs arī kaut kāds psiholoģiskais trilleris vairāk. Un kas atkal ir Seven, bet man liekas, ka viņš izveidos arī kaut ko interesanti jaunu. Valdi? Jā. Es grāmatu neesmu lasījusi, bet es... Viņš jau šeit nav, viņa tikko iznākusi, kurš to viņa paspēja? Nu, bet ja viņa ir jau bestsellers. Tas jau preorda, jā. Bet tur tā doma ir ļoti interesanta, ka ir ļoti laimīgi laulāts pāris un piektajā man šeit tajā laulību gadadienā vienkārši pazūd sieva un viss liecina par to, ka tas vīrs ir kaut ko ar viņu izdarījis. Un tad viss tiek risināts un... Tas bija domāts... Edward Scissorhands. Čop. Un man šķiet, tas sižets ir interesants un viņš ir interesants tieši priekš Finčera, kurš man ļoti patīk. Man patika arī meitene ar puķu tetovējumu. Tā gan es biju lasījusi grāmatu un man ļoti patika, kā viņš viņu ekranizēja. Tāpēc es domāju, ka viņam var dot arī... Ok, pivo vai meitene? Blūperi. Atkal nesmējās. Tā es pasmējās. Šodien nav to smieklīgā diena. Bet man šķiet, ka viņš ļoti labi tiek galā ar grāmatu ekranizāciju. Un tāpēc es domāju, ka viņam arī šo varētu dot un man varētu patikt. Jā, es domāju, ka Finčers varētu tik, protams, labi galā ar to, ko viņš jau pieprot. Viņš varbūt nevarētu kaut ko savādāk uztaisīt. Nu, varbūt kaut kādā veidā varētu nofeilot tādā ziņā, ka viņš izkāp no savas komforta zonas, kaut kā tā. Bet, nu, interesanti būs gaidīt viņu. Ok. Kā ar puķi sīkvēl? Lūdzu, var atnākt. Mums jau esi divi operāti. Jā, mēs dzīvēt za augšu. Bet es bišķi pateoretizēšu, jo ir labā ziņa, un no manis un nepārāk labā ziņa, kā vien man. Labā ziņa ir tāda, ka Davids Finčers ir viens no maniem mīļākajiem režisoriem all time. Viņš ir, manuprāt, izcils. Sliktā ziņa ir tāda, ka, teiksim, meitene puķu tetovējumi man viņa viss nemīļākā filmē var. Un jo ilgāk es par to filmu domāju, jo man ir skaidrs, ka, teiksim, ja iepriekšējās viņa filmas esmu redzējis vismaz trīs reizes katru,
neskaitot Benjamin Buttonu, ko es esmu redzējis pusotru reizi. Un meitene puļķetā, mēs nezinu, vai es gribēju redzēt kādreiz vēl, jebkad, ever. Un viņš būtībā, viņš ir super perfekcionists, un viņš vēlta divus gadus katram projektam. Viņš var dabūt jebkuru budžetu, jebkuru projektu. Man liekas, ka ja tu esi tādā līmenī, kurā varbūt 5-4 cilvēki Hollywoodā, tev ir jānodarbojās ar oriģinālu projektiem, tev ir jāfilmē kaut kas tāds, kas, ko nevar nofinansēt vai nevar tikt. Dabūt uz Greenlight un kaut kādi citi režisori. Viņi var filmēt grāmatu ekranizācijas, ja? Katrai grāmatai savu režisoru, tur visu kaut kādus ciklus un tā tālāk. Davidam Finčam ir jāatcer kaut kādus tā kā Fight Club, ja, kas, ok, tā ir ekranizācija, bet viņi skaitījās nefilmējama un tā. Un lai viņš tērētu divus gadus savas dzīves vēl vienam septiņi otrai daļai vai The Girl with the Dragon, tad tu otrai daļai, nu, tehniski, es nezinu, vai tas ir tiešām vajadzīgs. Es gribēju, lai viņš filmē kaut ko pilnīgi citu, varbūt, lai viņš nofilmē to savu Kapteiņa Nemo filmu, jo tas ir kaut kas pilnīgi cits no Finčera, tas būs kvalitatīvi, tas būs forši, tas būs interesanti, tas būs ļoti labi, un tas nebūs tas pats, kas jau ir redzēts. Nu, tā man tas liekas. Bet es tevi oponēšu, ja tu labi aprakstīji viņa situāciju, ka viņam ir iespēja dabūt novaru budžetu, viņš ko var izrīt, viņš dara šo, varbūt tieši tāpēc, ka viņam šīs arī vislabāk patīk, un viņš arī uztaisīs kaut ko. Nu, es to balstu uz to, ka liekas, ka pat Girl with Dragon, tad tu viņš vienkārši viņa nopirka viņa tehnisko skillu un viņš uztaisīja izcili, bet bez dvēseles. Nu, viņš uztaisīja izcili, jā, viņš uztaisīja tieši tā, kā tas bija vajadzīgs, bet viņam tika, tas tika nopirks par naudu un es nezinu, vai viņš gribētu to darīt pats, ja viņam tagad... Nu, nav tur challenge, jābūt challenge'am kaut kādā brīdī. Bet es nezinu, es neesmu lasījis grāmatu, es nezinu, par ko tur ir, varbūt, ka tas ir, viņam tur bija vēl citi, man liekas, trīs citi projekti par killeriem un Zodiaks, viņam bija, man ļoti patika Zodiaks, esmu redzējis arī direktors skatu, kurš ir vēl garāks nekā parastais, un varbūt, kad viss ir okei, okay. Varbūt ir tā, kā tu saki, ka tas ir viņa sapņu projekts un viņš pats to grib darīt. Un tur jau tā lieta, ka mēs nezinām, kā viņš to skatās, varbūt viņš tur saskata lielāko challenge savā karjeras laikā un nezinu, kaut ko pilnīgi citu, kā viņš pirms tam ir darījis, un tad to mēs pēc tam arī redzēsim. Varbūt viņa challenge ir, vai es varēšu vēlreiz uz to pašu filmu atlikt visus savus skatījumus. Tas ir tas bullshit bingo, droši vien kaut kur Hollywoodā. A trešo reiz varēs? Viņi jau vapros, vai ne? Nu tā, tad kopējais drīzāk jā vai nē? Jā. Ok. Paldies, tas ir viss šai reizei, un skatieties mums vēl, sekojiet mums Twitterī, subscribojiet mūsu kanālu YouTube, un uz tikšanos. Čau! Tev jāprāt, šitais jau bija. Puļķetā, mēs nezinu, vai es gribēju redzēt kādreiz vēl, jebkad, ever. Tāpēc, ka tur ir ļoti, ļoti foršu, tāds... Bet mēs varam turpināt, lai man nepazūt domu, nē, es pat nesaucos, ja nav filmēs tā kamera.